Šī suņa dāma patvērsmē nonāca tieši lielā spelgoņa laikā, patvērumu meklējusi pati, ielicot svešinieka mašīnā. Un gandrīz tajā pašā dienā, kā viņa nonāca drošā vidē, pasaulē laida savus bērnus, 7 kucēnus. Ja nebūtu atrasta kāda silta vieta, visticamāk šis stāsts būtu beidzies bēdīgi. Gan mammai, gan viņas kucēniem. Šobrīd veterināra medicīnas fakultātes mazo dzīvnieku patvērsmē viņa ir drošībā, tāpat kā citi 22 suņi, un 35 kaķi. Tāpat kā cilvēkam, ja dzīvniekam nav vietas, kur patvērsties, ja teiksim, viņam nav nosiltināta vieta, nav iespēja paēst pilnvērtīgu barību, tikt pie silta ūdens, dzīvnieks var aiziet postā. Augstajā laikā šajā patversmē nonākuši vēl vairāki dzīvnieki, arī kāds kaķis, kurš pārsels meklē glābiņu pie cilvēkiem. Biedrībā Ķepu Ķepā lielais sals atvedis vēl 7 suņus. Tagad tajā mīt jau vairāk nekā 100 suņu un tikpat kaķu. Augstuma dēļ vēl vairāk kaķi būtu jāuzņem, bet, kā saka kopēji, fiziski vairs nav vietas. Tiem cilvēkiem, kuri zvanīja un stāstīja par salā sastingušajiem dzīvniekiem, patversmes ļaudis stāstīja pa tālu un kā palīdzēt. Tiem dzīvniekiem, kas atrodas uz ielas, kas ir visi sarežģītāk, nodrošināt iespēju padzerties un iespēju paēst, jo savādāk viņiem nepietiek enerģijas, lai sevi apsildītu. Un tad tas pasākums jau var būt, diemžēl, ar gal izņēmumiem letāls. Lielais sals būtiski kāpinājis arī dzīvnieku patversmi un arī biedrību izdevumus. Pēdējais elektrības rēķins biedrībai Ķepu Ķepā sasniedzis 1500 eiro mēnesī, bet tas par decembri. Janvāra rēķins tiek gaidīts ar lielām raizēm. Mēs visi esam pārstrādājuši kurus normas stundām, jo šiem dzīvniekiem 3 reizes dienā tiek visiem nodrošināts silts ūdens. No rīta sausā barība, vakariņās silta putra ar buljonu. Es lieku teikt, ka pie šādas mīnus temperatūras krāsnes mēs dabūjām kurināt 24/7. Arī līdzcilvēku atbalsts esot nozīmīgs, jo nereti patversmē dzīvnieku uzkavējas krietni vien ilgāk par 14 dienām. Bez tā mēs vispār nevaram, jo arī tās 14 dienas ir uzturēšana dzīvniekam, bet visa nākošā dzīve jau sākās tikai uz ziedojumu pamata. Bez cilvēkiem mēs nevarētu pastāvēt. Lai pasargātu dzīvniekus augstajā laikā, nepieciešams viņiem nodrošināt kādu vietu, kur patverties. Klaiņojošus kaķus rosina ielaist kāpņu telpās, nolikt vismaz ūdeni un sazināties ar pašvaldības policiju, kam tālāk jānogādā dzīvnieks patversmē. Vēl patversmi ļaudis saka, jāplūkojās apkārt, vai kaimiņos nav seniori, kuri nevar aprūpēt savus mīļumus. Iveta komisāra Gorodničija, Igors Šolts, Zemgales reģionālā televīzija.